Bengales, Dobeles folkloras kopas uduris. Mums ir tas gods būt šajā dziesmotajā dziesmu svētku nedēļā. Gribētu sacīt, ka tas ir svētceļojums, dziesmu svētceļojums. Un šajā svētceļojumā nav robežu starp konfesijām, nav robežu starp tautībām, politiskajām partijām. Šeit mēs esam vienoti un mēs, protams, dziedāt, izdziedāt vienoti savas latviešu dziesmas. Lai mums šādi izdotos arī dzīvot vienoti. Bet mēs nav folkloras kopas, kopat jums dziesmā stāstīsim par vērtībām, par pamatu mūsu dzīvē, par savām sapnēm. Un pirmā dziesma, ko mēs dziedāsim par dižo sauli, par vareno ūdeni, bet mums kā latviešiem, tā ir mīļā labā saulīte, mīļais ūdentiņš, ar kur mēs esam uz tu. Saulīt gāja spēlēties, jā, to jūras ūdentiņ. Saulīt gāja spēlēties, ar to jūras ūdentiņ. Ar to jūras ūdentiņ. Saulīt meta zīdautiņu jūra man tu gabalim. Saulīt meta zīdautiņu jūra putu gabalim. Jūra putu gabalim. Kas to teica, tas meloj, ka saulīte kājām ter. Kas saulīte kājām ter. Asiliņu ratiņosi pa jūriņu laiviņām. Asiliņu ratiņos pa jūriņu laiviņām. Pa jūriņu laiviņām. Uz saulīte mājas ņēmi vakarā i noiedam. Niedres kaviņā. Piju jūras uz akmēm, zelta niedres kaviņā. Zelta niedres kaviņā. Zemgales pašo līdzenu apvīt daudzas upes, daudzas upītes, daudzi strautiņi. Viņi veldzē mūsu stipro mālēto zemi, un mēs viņu saucam par Sidrava upītēm. Sidrava upītēs, upītēs, tēga brāļa pagalbiņu, pagalbiņu. Tēga brāļa pagalbiņu, pagalbiņu. Pienādzē Turpat netā uz dievridiem
Tikpat rāma, tikpat mierīga, tikpat gudra tērvetes upe ar saviem staltajiem krāšņajiem krastiem. Un šo upju krastos ir dzīvojuši, un joprojām dzīvo stiprā zemkaļu cilts. Rāma, rāma, upe, bet, noslēpumus. Atklāja savus karaļavotus, kokāņu menšu ar brīnumiemiem avotiem, un varbūt vēl kā tērvetes taburaka krastā, bērzes ilvokā parādīsies vēl kāda svēta zīme, svētzīme, svētbirs, svētavots. Divi dienas mežā gāju, it nevienkā ne. Awesome.
upes līčus un akmeņus un dažādas šādas brīnumus. Brauciet uz upīšu dārzu. No paša agra pavasara, kad ķirši zied, gaidam jūs ciemos, pēc tam ir dižais ceriņu laiks ar visu koncertu. Un nu ir saldo ķiršu laiks. Un mēs mazliet pakāpām kokos un ķiršus savācām saldos Pētera upīša selekcionētos ķiršus. Baudiet! Ja Pēteris upītis būtu šeit, viņš teiktu, nevienu kauliņu zemē nemetiet, visu nāciet nolieciet tur. Jo selekcijai vajadzīgs ik kauliņš. Mūžīgs ir ūdens ceļš. Un lai mūžīga ir arī mūsu tauta un mūsu tautas dziesma. Ūdens gāja ar akmeni svētu rītu, ka pagirs ir svētu. Sadziedāšanās vakarā. Rīgas, jā, jau. Tad, domāju, Rīga vienmēr ir pēdējā, ja tā.
pa novadījumies. Jā, nu, un tā daudzies, kā viņi arī un mēs paši, jo Dieviņš dzīvo mūsos, un mūsu nosaukums ir Rāmupe, jo mēs dzīvojam Rāmas upes krastā, un mēs zinām arī to, ka Daugava ir mūsu svētupe, un svētupe, kura zīmē arī to mūsu dzīves rakstu un mūsu dzīvības straumi. Mēs dziedam tagad arī par to, ka kalnā izrādās mīt arī saule. Mēs mākam arī rotaļāties, un mēs labprāt padejotu ar jums arī kopā. Mums ir viena tāda rotaļu dziesma, kas ir no Rīgas nākusi, un viņa stāsta gan par mūsu vēlmēm, un par mūsu gribēšanām, un par to, kā mēs viņus varam sasniegt, bet viņa jau nestāsta par Rīgas pili.
Mēs esam tikuši ļaudis, daži ir palikuši bez vainagiem, bet tā vai tā. Mēs esam ļoti čakli, mēs esam ne tikai dziedātāji un dejotāji un muzicētāji un audēji un adītāji, bet mēs mākam visādas labas lietas darīt. Mēs gribam īpašos tikušos ļaudis uzteikt ar šo dziesmu. Tie rudzi samatnieki, kas mums ir sauduši šīs graznās villainas. Tā kā lai tas skan veltījums rudzi samatniekiem. Tikušai meitai Dievs palīdzējā, tikušai meitai Dievs palīdzējā, Dievs palīdzējā. No vienā līdziņā deviņi šķietri, no vienā līdziņā deviņi šķietri, deviņi šķietri. No vienā šķietrišā deviņas soles, no vienā šķietrišā skanīgus, kārtīgi izdziedāties, kas kārtīgi izdziedās dziesmu svētkos, tas ziemā neslimot gripu. Aiziet veseli un laimīgi! Paldies zemgaliešiem! Nākošo stundu mūs priecēs Latgales kolektīvi. Viļakas novada Medņevas folkloras kopa Eigle, Izvaltas bērnu folkloras kopa Mozīja Latgalīši, Upītes jauniešu folkloras kopa un Ludzas novada Ņukšu folkloras kopa Rīkšova. Sagaidām tagad Eigle! Thank you.
Zīdē baltā obelītē.
puiši uz meitām ir pazavārušies, un meitas ir puišīm. Un laikam tuvojās kozu laiks. Un Latgalē vienmēr ir bijuši ļoti bagāti galdi uz kozom. Un gūda vītā ļoti bieži ir bijis pašu saimenīcu darinoties zeltainīs sirs. Mēs šodien esam atveduši siru no mūsu puses. Nuteikties mazliet savadoks, nako tis, kūsīn, citos vītos. Bet nuteikti, katrā Latgales sātā ir sova sīra recepte, savs īpašīs sīrs. Vīnam tas īpašums, īpašīs sīrs, īpašo garša pazarodos, ai tu, kā tik sīrs no svaigi, no tikko slaukta pīnam. Kodam citam, kimeņu parastu, kimeņu vītā tik piliktas dilles. Vēl kodam citam, kod cits noslēpums. Bet mūsu sīrs ir treju vai daži četru dažodu saimenīcu sīts, ideja to ir ļoti garšīgs, ir ļoti atšķirīgs. Labu, es gribu. Un nemaz to pie galda nav arī ejiet, meitenes, ejiet jau. Bet tādēļ, lai būtu kārtīga ešana pie galda, nu teikt Latgalē bija jāspēlē galda marš un maršu nebā.
Nu gan jeju rūcu, trīvu, nu gan jeju rūcu, trīvu, nu
atvedam jums. A mēs atvedam pacīnot jums ar bārniem, kas visvairāk gošai. Dažādas ūgas, a Latgalī pilns agrizdu daudz. I šodien drūšai notiet i cīnāties no mūsu dorzi, lai šeit tos ūteņas. Vasele, jūs tādi nūguruši izaverat. Sarunējam to,
mēs tiešām atbraukuši no Ziemeļlatgales. De to šodien arī nav cik kors, mēs to vāsumu atvedam. Nu? I tam darīsim to. Meitenes, nudzīdos jūsim divšu mukas dzīsmēs. Jūs pa to laiku atpūtinojat, bet pēc tam sāksim doncot. Un sākumā mēs padoncosim, jūs uz nelūksim, jo mēs redzējām, ka nācīši jūsim gribīs. Bet pēc tam, tad, kad mēs jau būsim nudoncojuši, mēs vienu rūteļu, kas ir obligāti jodoncoj vusīm. To, ko, ja jūs negribat rūteļu, jūs jums laicīgi jau aizbāk, pēc trejas dančiem būs rūteļa, nu? I, kam ir meituškas dzīt, ļoti šmukas dzīsmes, mūsīm leidzē ir panamti peiradziņa. Mēs paši cepam, vokur ir cepējā peiradziņo. Aplausi samtai. Bet ir to, ka tī peiradziņa ir mūsīm pašīm audzāts. Multi, kuri tī izmantoti, tī ir mūsu zemnīgu saimcības kotiņu multi. Aplausi kotiņiem. Eļa, kas ir izmantota mūsu pašu rapšu audzātu eļa, arī zemnīgu saimcībai paļdīs. I vēl paļdīs sandam par žāvātu gali. Arī pie mūsīm pašīm audzāta ūlas. Ūlas ir no babas. I krījums tožā no babas. To, ko vuss ir ekoloģiski teirs, ir galvenīs, ka no upītes, no škilbā no pagastā. Ar aplausīm dzīsme.
šmukas dzīsmas, pareizi? Aplausi dzīvotojom, atādzinām mūsu muzikanti dusku paspiļos, mēs dusku doncosam. Doncosam to tikai, ja jūs aplausus esat, no ir? Mēs jūs uz nelūksam, jo labo paskaidrītīs neko doncot reidzā, pareizi? Bet es pārdievu rūteļu ūsi noksam. Sarunots? Labi.
Tādinam, mēs sadancām paldies par aplausīm. Būs ir nokam aplie, jo joizīt obligāti upiķas rūtaļa, to ir saucos tagda kupītā. Ja nanūksim, mēs vilksim aiz rūkam mūsos. Drūši nokam būs aplie, sazadūtam rūkos. Varu izstostie, ka ite rūtaļa ir auglības rūtaļa. Ja gribas būt, lai daudz naudas jodoncai, ja daudz darba jodoncai, ja daudz atpūtas jodoncai, daudz bērnu jodoncai, nu principā, jo kū gribīs daudz, ne to jodoncai, nu? Ja darīsim tū, ko mēs darām, rūtaļa ļoti vinkoši joskrīna aplē. Pēc tam nūslākumā vīna svarīga līta joizdarā.